cīnīsies par 100%, lai jau šodien iekļūtu pusfinālā. Tuvākajā pusotrā stundā noskaidrosim, vai Jūrmalas komanda iekļūs pusfinālā, vai Latvijas... Nu, jau gan Jūrmalniekiem uzbrukums. Jonāts Tālmetiens neprecīzi, bet Andrejs Šeļakovs savāc atlikt šo bumbu. Labā spēle Jermārom, dīpunktu grozā. Šeit Andrejs Šeļakovs teicami novērtē situāciju, kad viņam pretī ir divi LU spēlētāji un arī Manos, kurš ļoti labi ieraujas uz grozu un tiek pie diviem vieglēm punktiem. Jaundzēmis arī atbild ar diviem punktiem. Neveiksmē. Šeļakovs groza apakšā pret mežu, kur var spēlēt viens pret viens. Tur viss otrs laukums brīvs. Šeļakovs vēl divi punkti un Senzels ļoti neapmierinās ar to, ko redz laukumā. Izdevies gan vienai, gan otrai komandai. Šeit ļoti skaista epizode. Andrejs Šeļakovs uzreiz pēc piespēles. Bet riec bumbu grozā no augšas ļoti efektīga epizode. Skatāmies atkārtojumu uzreiz pēc auta. Kārlis tiek pie Tamtiena. Precīzi karalts ir Kārlis. Un Kārlis vēl viens precīzi Tamtiens. Šobrīd jūsu spēle, Jūrmalnieku spēle iet no rokas un no šī zonas aizsardzību. Iepriekšējā spēlēs ik pa laikam pārsteidz ar šo zonas aizsardzību pretinieku. Šeit izcila piespēle Žvīguram. Bet Žvīgurs bloķēts Latvijas universitātes. 11. Pirmā personīgā piezīme. Žunda pret Šeļakovu. Atspēlē Eidukam. Pustāls metiens pēc dribla. Precīzi Jānis Eiduks. Ļoti labs metiens Jānim Eidukam. Gan tehniski, gan arī tiek garām. Kļūdās kārtējā kļūda Renāram Birkānam. Atkal ātreiz uzbrukums. Žvīgurs trieciens grozā no augšas. Jūrmalas valsts ģimnāzijas sporta zālē skatītāji ir kājās. Šeit gan Jermānos fantastiska piespēle Žvīguram. Grigaļūnam. Grigaļūns caurgājiens. Skaists caurgājiens. Un Kārlim Grigaļūnam divi punkti. Dodas caurgājienā atspēle Strēlniekam. Pļaunieks. Pustāls metiens. Precīzs arī šis metiens Kristupam Pļauniekam. Un turpina pieaugt tā. Kārlis Šeļakovs meklē. Tas Saulīts meklē bumbu. Un divi punkti ar sodu Līvars Rihards Žvīgurs. Labi nomanevrēja tur groza apakšā. Atspēle Ozolinkevičam kļūdās uzreiz savā pirmā iznācienā. Jermānovs pats līdz galam un divi punkti grozēt gan Jermānovam. Ikdienā gan karjerā, gan arī šajā sezonā. Jaundzemes šeit labi izspēlē LU komandai pēc Krūmiņa piespēles precīzi Linārds Jaundzemes. Pēc tam gan Ventspilnieki piekāpās arī VFRI komandai un arī šeit Jūrmalas valsts ģimnāzijā. Jaundzemes. Caurgājiens, labs caurgājiens, dīpumu grozā. Vieno šīs spēles skaistākajām epizodēm Latvijas universitātei. Skaists caurgājiens tiešām neko pieņem, neko pielikt, neko atņem. Sastāvā visi izņemot Laulu, šobrīd gūši jau punktus. Bloķēts metiens vēl viens Saulītim, kas viņam jau otrais šajā spēlē. Lais neuzbruks. Vismaz nevajadzēja to darīt, es uzskatu Saulītim. Ceturtais bloķētais metiens. Saulīts labi nospēlējis sev atvēlēto laiku šodien. Skatītāji ceļās kājās šeit tribīnēs, man vēl blakus. Pasaka paldies savai komandai. 3-49 šāds precīzs rezultāts. Jūrmalas komanda iekļūs pusfinālā. Es jums saku lielu paldies, ka bijāt kopā ar mums. Paldiesiet vēl uz pēcspēles studiju. Un tiekamies jau nākamajās pārraidēs. Visu labu!